Labākais, kas notika, bija tā, ka aizpagājušā nedēļā jau ieņēma pie Bahmutas Andrejevku, šonedēļ ieņēma Klišejevku, un tagad es šodien no rīta ar pārsteigumu pamanīju uz kartēm izmaiņu, par kuru neviens nav runājis, ka vēl vienā sektorā Ukraiņa ir pavirzījusies uz priekšu. Un tad, principā, tajā līnijā, kur bija tās aizsardzības pozīcijas, viņi tagad izgāja uz dzelzceļa līniju, un kur Krievu armija tad nostiprinājās un notur pozīcijas. Un tā ir viena tāda būtiska lieta, ka šajā karā jebkurš paaugstinājums ir ļoti liela problēma uzbrūkošai armijai. Jo ļoti grūti ir ieņemt augstienes, ļoti grūti ir ieņemt, tai skaitā arī dzelzceļa līnijas, ja jūs tur esat nostiprinājušies. Un tagad Ukraiņu armijai tagad ir tas virzības moments uz priekšu. Viņam noteikti nevajadzētu apstāties, jo viņam vajadzētu ātri pārvarēt šo līniju, jo tad viņi paies vēl kādus 5 kilometrus uz priekšu, jo tālāk, nu, Krievu armija tur nekādu labu pozīciju, nekādu vispār pozīciju nav. Nu, tas skaidrs, ka nav tur kaut kāds ciemats tikai tāpēc, ka ciemats, lai gan mēs zinām arī par dažām simboliskām vietām, tā pati Bahmuta, piemēram, bet arī strateģiski momenti tieši no loģistikas plānošanas. Kā atslēga nav, varbūt atkarotie kvadrāti kilometri, bet tieši šī tie strateģiski. Nē, šī gadījumā, tas dzelzceļš jau sen nav izmantojams. Vienīgais, kas ir, tas ir uzbērums, kurš tad dod jums papildus aizsardzības pozīciju. Tā ir topogrāfija. Jā, tieši topogrāfiski. Un tur tieši ir izvietoti arī vairāki bunkuri, ko Krievu armija ir izveidojusi, un tieši pie tās Andrejevkas, kāpēc tad viņu tik ilgi nevarēja ieņemt, tāpēc, ka otrajā pusē dzelzceļām Krieviem bija bunkurs, un tad, kad Ukraiņu armija apšauda, viņi visi noslēpjās bunkurā. Kā tikai apšauda beidzās, viņi izlien ārā un šauj uz tiem Ukraiņiem, kuri tad nāk iekšā. Un tā spēle tad turpinājās uz priekšu atpakaļ vairākas nedēļas pēc kārtas.